Paldies! Paldies. Dāmas kungi, es gribu aicināt nākamos runātājus, absolūti kolosāls cilvēkus. Viens no tiem ir Mārtiņš. Mārtiņ? Nos no tiem ir Nauris Brikmans. Sveiki! Sveicināti! Un, mēs nedaudz parunāsim par to, ko jūs varbūt pamanījāt ekrānos ik pa brīdim. Pēle nestrādā. Nestrādā. Skatā. Pēle ir otrā ekrānā, Nauri. Ah, otrā ir? Es atradu. Ir. Tā. Kā lai es nonāku Mārtiņu šajā ekrānā? Labi, es tev palīdzēšu. Jā. Bet pirmais, ko mēs redzam Windows 10. Kam no jums jau ir uzinstalēts Windows 10? Paceļam rokas. Ok, es biju reiķinājies, ka daudz, bet labi, ka 5 nav. Labi, tātad šis būs tiem 5 cilvēkiem. Jā, ir tagad, jā? O, viss ir savādāk. Uh-huh. Jā, nu kādas ir pirmās izmaiņas, ko jūs uzreiz redzat? Kādas ir sajūtas ieraugot šo pirmo jau atvērto desktopu? Windows 7. Bet vai nav sajūta, ka jūs esat mājās ar padziļinātāku vidi, jo tomēr Windows ir, nu, pats loks ir dimensiāls? Nav? Ne? Vai nē? Vai nē? Mēs īstenībā varam apskatīties arī visus tās krāsas, kas mums šeit ir, viņas visu laiku pielāgojās atkarībā no tā, ko mēs liekam tur kā fona attēlu. Jā, nu, ja tur, piemēram, ir oranžs, tad ir oranžs apakšā. Bet ar ko es gribu jūs visus pārsteigt, visiem tiem, kam nav Windows 10? Jūs redzat šeit stūrītī, kas ir atgriezusies? Starta poga! Jā! Viņa nebija. Jā, jā, apvaldējiem, jo viņi ir apakaļ. Jā, jā, jā. Paldies Dievam, viņi ir ielikuši apakaļ starta pogu, jo kur pēc starta pogas mēs redzam visu izvēlni, visu menu un visas aplikācijas ir tepat blakām. Vai varbūt nokomentēšu arī to, kad mēs varam izvēlēties, kas notiek, kad mēs nospiežam to pogu. Mēs varam izvēlēties, kad iznāk jā, šis te start menu. Jā. Un mēs varam izvēlēties arī, kad mums ir tas pats vecais metro, tas Windows. Bet kurš ir veco? Kurš grib, ja ir jaunais? Kurš grib veco, Mārtiņ? Visi grib jauno. Un kas man liekas, kolosāla lieta ir tā, ka jūs šeit varat šeit, šajā vietā redzēt, nu visvairāk jūsu izmantotās aplikācijas vai arī lietotāju programmas, ko jūs izmantojat, vai arī šeit jūs redzat, nu nesen, ko izmantojam. To es izmantoju, Mozilla, bet to nevajag izmantot, jo mums ir Microsoft Edge. Jā, bet par to nedaudz vēlāk un par to stāstīs Mārtiņš. Bet kas ir vēl superīgi, ir mums ir Power poga. Jā, jo ko bez power pogas mēs varam izdarīt. Un, protams, mums ir all apps, visas lietotāju programmas atrodas vienkārši šeit, vai no kolosāli. Un reku, mēs redzam arī, kas ir, teiksim, nesen uzinstalētās tās. Kur, tās kur te bija? Šeit vienlaist varētu? Kur? Šeit? Jā, new. Tās zilēs new uzrakstas, tas nozīmē to, ka viņi ir nesen mums uzinstalēta. Viņas ir nesen uzinstalētas. Un jums liekas, neziniet, šitas ir sarežģīti, man jārulē. Nu, tad spiežam uz jebkuru burtu, jums parādās, voilà. Jā, mēs varam, nu, radam emocijas ir svarīgas, un mēs šeit redzam, nu, kas uz B varētu būt, nu, kas uz P ir? Nu, bet, protams, kad uz P ir pasts un personas. Loģiski, ka tas ir tas, jo, nu, mēs varam ļoti viegli iet un redzēt viss, kas notiek, un viss ir burtu secībā, nu, kas ir alfabēta burtu secībā. Pareiz, Mārtiņ. Jā. Jā, nu, tā kā viss ir, paliek arvien vieglāk un vieglāk saprotams arī man, jo es neesmu kiborgs, kā Mārtiņš. Jā. Mārtiņš zina lietas, es mazāk zinu viņas. Jā. Bet mēs noteikti dosimies nedaudz tālāk. Un es gribu jums parādīt tādu lietu kā PowerPoints. Jā. Bet es jums nerādu viņu tāpat vien, es jums rādu PowerPoint, jo atcerieties, kādreiz vienmēr bija jātrāpa kvadrātiņā, lai viņu palielinātu, jā, uztaisīt par full range. Un kādreiz bija, lai samazinātu apakaļ jāspēc kvadrātiņā. Bet tagad, ko mēs varam darīt? Mēs vienkārši spēžam jebkur. O, jā. Jebkur. Divas reizes. Divas reizes, jebkur. Viņš ir lielāks, viņš ir mazāks, viņš ir lielāks un viņš ir mazāks. Jā. Šis ir īstenībā 2013. Office, bet tūlīt arī augu. Tūlīt būs. Tūlīt būs arī 16. Tūlīt būs arī 16. Jā. Un tas, kas ir vēl kolosālāk, kas ir Windows 10 tagad, ir Task View. Kas ir šī podziņa. Ja mēs uzspiedām uz task view, tad mēs redzam visu, kas ir atvērts vaļā mums uzreiz darba virsmā. Mēs redzam visu. Un mēs uzreiz varam izvēlēties, nu es gribu pat klik prezentācijas apstīties. Viņas šeit ir. Mēs varam apstīties dokumentu Wordu. Mēs varam apskatīties, Mārtiņ, vai ne tā? Tieši tā. Nu, ļoti ērti, man liekas. Ļoti katrā ziņā ērti. Redzēt visas lietotnes, kuras jums tajā brīdī ir atvērtas un ar viņām brīvi darboties. Un, protams, jūs varat arī viņus šeit slēgt nos, jo klik prezentācijas mums vajadzēs vēl?
Vajadzēs, mums būs vēl dažas prezentācijas. Ko tad lai slēdzu nost? Bet nav arī pasties, kas te mums ir apakšā. Tas ir desktop, bet tas ir, es aizslēgšu ciet aini. Es parādīšu, ka var aizslēgt šajā. Pazūt, nav. Lūk. Jā, jā. Un šeit mums redzam ir desktop 1 un desktop 2. Jūs domāsiet, nu kas tas tagad ir? Nu kāpēc? Tas ir tāpēc, lai vienā vietā jums ir personiskās vietas, jūs braucat uz mītiņu. Jūs braucat ar biznesa klientiem satikties, jums ir desktops, tur, kur jums ir kaķīši. Uztaisīsim vienu desktopu, tur, kur ir kaķīši. Ne, uztaisīsim sākumā otrais desktops, mums varētu būt, kur mums ir PowerPoint prezentācija, Word, dokuments, mix, nezinu, kas ne. Tas arī klik prezentācijas. Klik prezentācijas. Tas viss mums atrodas otrajā desktopā, bet pirmajā desktopā mums neatrodās nekas, kā tikai mūsu privātās lietas, kā, piemēram, kaķa bilde. Jā, un tad līdz ar to mēs aizbraucam uz mītiņu, mēs vienmēr varam pārslēgties. Mēs aizējam uz otro desktopu, šeit visi kārtībā, šeit Word dokuments, un ja mēs tomēr gribam padraudzēties ar saviem biznesa klientiem, mēs varam iet uz savu privāto desktopu pirmo, nu kur ir kaķis? Uz izklaides sadaļu. Uz izklaides sadaļu, rādīt video un salikt kaķa bildes un mēģināt iekārot sevi ar lietām, ar kurām nevajadzētu sevi iekārot. Un ir arī īstenībā ātrās tas shortcut saucamais, ko tu ar divām pogām var pārslēgties Stāsti. No viena desktopa uz otra desktopa. Es tagad nepateikšu to no galas gan, bet... Vaig emocijas, vaig... Bet vispār aplausu Mārtiem, ka viņš ir ar mani kopā. Bet jā, mēs to varam izmantot arī, teiksim, ka sēžot birijā aiz muguras nāk priekšnieks, mēs atvaram pārslēgt no kaķīšiem, tad reiz uz to arī otru. Tas vienkārši aizvērt, arī noraut nost. Ja tas ir lielais ekrāns. Jā, tas būtu skaidrs par desktopiem. Bet ir kāda skaista lieta, kas ir parādījusies tagad jaunums, kas ir Microsoft Edge. Un tas ir jauns interneta pārlūks, un viņš ir fantastisks. Viņš ir tā kā nekad. Mārtiņ, kas ir ar viņu? Es atvēršu vaļā, tu stāsti. Parādi no sākuma, jā, citādāk. Es protu, par ko mēs runājam. Jā. Šis ir Edge. Dāmas kung! Jā, jā. Microsoft tur noteikti daudz pie viņa ir strādājis, un tu var arī jūs, teiksim, ar viņu darbojoties, jo, nu, salīdzinoši viņš tiešām ir daudz ātrāks, un pat, ja mums tie paši datori resursi nav, teiksim, tas pats jaunākais tas dators, tad mēs varam... Wow, tas bija ātri. Kats, jā, tas bija diezgan ātri. Mm. Un mēs tiešām varam ātri un vienkārši tur pārlūkot. Plus vēl... Plus mums nākuši arī, kad sākumā mēs atvērām vaļā, uzreiz mums parādās, jā, uzreiz mums parādās arī, mēs varam meklēt kaut kādas nu, atslēgas vārdus, un, bet varam tajā pašā laukā arī, teiksim, rakstīt jau kaut kādu konkrēto vietu. Arī šeit augšā. Vietu. Jā, piemēram, tur augšā. Man. Yes. Jā, apmēram tā, tas ir Microsoft Edge. Nav sajūta, ka tur ir kaut kas absolūti unikāls, bet unikāls ir tas, ka viņš ir absolūti ātrs. Es pazudu. Es esmu apakaļ. Viskārtībā. Kur es palikām? Jā, nekas unikāls nav, bet viņš ir ātrs. Jā, mēs esam apakaļ. Jā, ļoti labi. Mēs noteikti ejam tālāk rādīt, mēs vairāk jums neko nerādīsim, jo mēs redzējām, ka ļoti daudz no jums ir uzinstalējuši lietas un ir Windows 10 kadrā ziņā ir ļoti... Mārtiņ, ej prom. Mārtiņ, kur te? Windows 10 ir kolosāla ierīce. Kolosāla programma, un manuprāt, man kā parastam cilvēkam, kā parastam lietotājam ir daudz vieglāk kā tā darboties nekā bija iepriekš. Es domāju, ka tie, kas ir uzinstalējuši, piekritīs tam. Nē? Nu, viens vēl komentārs varbūt arī tāds, ka tas Windows 10 ir šobrīd arī, viņi tiešām ērti daudz ērtāk lietot ir uz šiem te stacionāriem datoriem, uz šiem te planšeta datoriem un šiem te mobilajām iekārtēm vairāk tomēr bija tas Windows 8.8.1. Šeit tomēr Microsoft tiešām arī pats atzina, ka viņi ir vairāk, teiksim, koncentrējušies tieši uz to stacionāro datoru lietotājiem. Tieši tā. Un jāatgādina to, ka Windows 10 ir līdz šim drošākā Microsoft operātāja sistēma. Jā, ar uzlabot Windows Defender un Smart Screen, kas palīdz aizsargāt pret vīrusu un pikšķerētāju uzbrukumiem. Jā? Tieši tā. Jā. Bet pats svarīgākais, kas man likās, fantastiski un kolosāli tas, kad es pirmo reizi sazinājos ar kolēģiem šeit, viņi teica, to arī var vienkārši downloadot. Jūs jebkurš varat downloadot Windows 10, ja jums ir, protams, bijis oriģināls. Ja, es runāju par tiem cilvēkiem, kas tur kaut ko ne tā, nē. Tiem, kas oriģināli ir bijis Windows 8, jūs varat downloadot Windows 10 bez maksas. Veselu gadu, nu, ir palicis nedaudz mazāk, 2 mēneši ir pagājuši, vai ne?
Tātad reiķinām, 10 mēneši vēl ir laiks downloadot, un par to nebūs jāmaksā. Mēs downloadojam, šodien ejam mājās. Es nesaku, ka tas būs uzreiz nodownloadots. Es zinu, ka tas prasīs laiku, un tie cilvēki, kas ir downloadojuši, tas prasa nedaudz laika. Varbūt 2 minūtes, varbūt stundas. Bet downloadojam un downloadojam tagad, kamēr varam, jo pēc tam, pēc gada būs par maksu. Tagad ir bezmaksas un izmantojam to, kas ir. Tieši vēl tā. Var paspēt. Vēl var paspēt, un es domāju, jā, visus aicināt to darīt. Viens komentārs tās Mārtiņ, lūdzu. Bez maksas ir, teiksim, šīs te home, nu, tiem, kuriem šobrīd ir 8 vai 7 home versijas, tad tiešām bez maksas var arī pro versijas. Tiem, kuriem ir, teiksim, Enterprise Windows versijas, nu, respektīvi kaut kādi līgumi, Microsoft vai, nu, lielpiem licences, tad tiem tiešo Windows Enterprise varēs saņemt kopā ar to Software Assurance, tā kā šiem te labumiem. Tā kā, bet pārējie visi droši ejam, jums visdrīzāk, ka visiem jau ir parādījies tas uzaicinājums tur apakšā izlecis, jā, ar aicinājumu. Man arī, man viņš, nu, brutāli iznāca priekšā. Un man bija sajūta, ka ir jādownloado, tāpēc, ka mēs visus aicinām downloadot Windows 10, kamēr vēl varu, viņš, tas ir bez maksas, izmēģinām, nepatīk, nu, ko darīt? Bet viņš ir kolosāls. Dāmas kungi, tas ir Windows 10, ej, parasto cilvēku izpratnē. Jā, bet tagad es gribu aicināt absolūtu šīs dienas, pazuda, absolūtu šīs dienas, jautājumi lūdzu jautājumu, neiet promie, kad ir jautājumi, tas nav pieklājumi. Jā, ir jautājumi. Lūk, mums ir vēl viens mikrofons. Mārtiņ, lai tev paliek. Mēs bez mikrofona nevaram šo darīt. Ir visiem jāzina tomēr, ko jūs sakat. Lūdzu? Es gribēju jautāt, vai ir informācija par to, kad Latvijā varētu būt pieejama, piemēram, šī Cortana funkcionalitāte? Es domāju, ka tas jautājums vairāk ir Microsoft. Mums laikam neviens šobrīd no viņiem nav uz vietas, bet nu jā, tieši tā, šobrīd viņi nav vēl pieejami, bet es domāju, ka ar laiku nu, tiks, būs pieejami arī tiksim, Baltijas valstīs. Un... Viņi runās latviski? arī neatturēšos no komentāriem. Es domāju, ka nē, bet es nezinu. Es domāju, varbūt, ka Microsoft tiešām šo jautājumu varēs labāk atbildēt. Vai kādam ir vienkārši jautājums Mārtiņam, kā viņam iet? Es varētu atbildēt. Bet ja nav, tad mēs dodamies tālāk.